mēs esam beidzot glāzmā. Pūkstens kaut kur 5-6 jau ir. Es joprojām spoterēju. Viss notiek. Nu, ir tik daudz mums vēl mašīnas ir priekšā. Spoterējam Dāvi. Jo man taču patīk spoterēt, ne? Ritīgi cepī. Tā. Ir sacensība diena. Meklēju jaunu spoterēšanas vietu, jo tajā tornī man noteikti neļaus vai spoterēt. Bet mēs aktīvi meklējam kaut ko jaunu. Tur būs tiesneši, tur būs kaut kāds slaips noteikti. Pagādām es tās baigi beidīgi. Es pat nezinu, kurā vietā es varēšu tas paturēt īsti. Nerunāt, bet filmēšana kaut kā visu aptvērt. Būs grūti, čakarīgi diezgan. Privēt! Kāk dzielā? Kāk sestrā, kāk brāt, kāk sesim, jā? Skaties, lai galvā nesāk dot. Promilīns pacelsim. No viens uz divām. Nu, mums tagad lietuviešu strīts. Dāvis latviešu strīts, tāpēc 32 feiloja. Ko pateiks jauneklis? Pirmajā braucienā man te baigi nesagāja. Tad mēs te pabraukājām riņķī degvielu izbraucām. Nu, tagad mēģināsim uzbraukt skaisti. Bez degvielas. Smarta darba. Viņš visu laiku tā rāda. Bet jā, uzbrauksim durvīs. Viņam ir lēns vai nav lēns? Ir lēns. Ir.
Sēdi virsū. Zini, kas man izklāja? Tas, ka tas visu laiku rādīja pinaklēm un tieši virsū. Pilnīgi izklāja. Tas ir vienīgais, kas varēja man izklāja. Man gal, tu vari kāpt iekšā. Kāpt iekšā. Sēd būrī. Un neprasi, lai tev uzliek dziesmi, jo tad tu nevedzēji. Es ņem braucu pa priekšu, tur to gāzīt un vienkārši nogurst. Es iesitu vienreiz pa sajūgu nogurst. Un es sagriežos, es iesitu pa sajūgu, viņš aiziet redzēlās, vai bļaģis nelaidīšu vaļā. Labu apetīti. Labu apetīti. Ja nu viens nebaro, tu vismaz dabūji piču pa brīvo. Sākumā bija pieklājīgs, es paņēmu vienu gabalīnu, pēc tam divus kopā saliku. Es tagad varu iedomāties tavu storiju, divi idioti. Tur jau ir, bļaļ, atlosies tas izpūtais. Kā tu virsū uzdzīvi? Tu pāmur. Mums vajag dēļus. Tu redzi samars, otrā kultas vēl.
vai. Dēļas? Kaut ko, ko nopizdīt Daugavpilī. Nopizdīt Daugavpilī? Bet viņai arī ir dēļas. Ko tu tur runā? Par ko tu runā? Viņai ir dēļas. Es esmu dēļas. Es arī. Kāpēc viņai arī esmu dēļas? Pulēsīt. Divi dēļi, no? No man divi sāk gulsēties? Jā. Pēc tam izpolēs. A Sandra, no? Es netad runāju es tik tālu. Jākbūt atbraucis, ka viņi tev laik pie vienu kura. Skaidam prom! No, es domāju par to, ka dūma nāk no izpūtēja. Jā. Zili kaut kādas. Tas ir spēc efektiem, lai visi domā, ka man arī tukšgaitā kurās riepas. Es saku, ka tas ir izpūtējis. Izpūtēja gultnes, jā, domāju. Viņš tur uz pat gar saļņiku eļu laižu tāpēc tā. Samainīs izpūtēja gultnes, tad jau būs labi.